Mani sauc Madison, es esmu no ASV. Man patīk Latvija. Madisona Latvijā ir jau mazliet vairāk nekā mēnesi un šurp ceļu mēroja no Mičiganas Amerikas Savienotajās valstīs. Reizi nedēļā Kaunatas vidusskolā Rēzeknes novadā viņa tiekas ar skolēniem, kur visa šī mācību gada garumā būs asistente angļu valodas stundās. Mans vectēvs bija no Latvijas, tāpēc man ir personīga saikne. Es vēlējos šurp atbraukt un sajust savas saknes, iemācīties vairāk par šo valsti. Studēju socioloģiju un angļu valodu universitātē, kad to absolvēju, zināju, ka vēlos ceļot un satikt cilvēkus ārzemēs. Mācību stundās amerikānieti asistēja jaunam skolotājam, kas angļu valodu skolēniem māca pirmo gadu. Stundu plānus veido abi kopā un ikreiz iekļauj rakstīšanas, lasīšanas, klausīšanās, gan arī komunikācijas uzdevumus. Ja es savas pieredzes ir, ka Amerikā māca, un ja vairāk cenšās radoši ar bārniem, dažādās spēlēs jūs iesaistēt, dažādas pieejas, piemēram, kaut vai izvēlēties, kas vairāk patīk. Es labākīs, kas ar Madisonu ir, ka jai visu laiku runāja angliski. Es arī latviski varu parunāt, latgaliski varu parunāt, a vat ar Madisonu tikai angliski. Valodas barjeru skolēni neizjūt, ja nepieciešams, cits citam paskaidro un tulko. Lielākas grūtības par saziņu sagādā gramatika. Mēs no sokuma porbaļām vordiņus, kurus vajadzēja izamocēt. Потом мусим вайдзе паранойд. То есть это как-то интересно, то пецка, если ты как-то у нас опрути, то наварит ай порпец от латвиски. И то есть, ну, как-то руной рейс ту англии. Vismaz man tagad ir tāda vairāk saprašana, ka citi cilvēki runāja angliski, to ir tī, kuri nedzīvē Latvijā. Interesantākīs ir tot, ko školu to ir pieeja ar citādu pieeja. Nav es tā, ka mēs lasam, rakstam, bet kā ar kaut kādam jautram tī spēļam. Madisona angļu valodas stundās asistē arī Maltas vidusskolā, un kopā ar viņu šopašu darbu skolās Viļānos un Tiskādos veic arī jauniete Lea no Pensilvānijas. Projekta nozīmīgākais iegūms ir tas, kā abas viesojas skolās tieši lauku reģionos. Bārni ir tāds, es esmu viens. Es kamēr arī visiem izarunāšos, ja stundi būs galā. Tā esam divreiz otrāk uzsīt un ļoti, ļoti forši. Es esmu vienlīdzīgas izglītības kvalitātes atbalstītāja un uzskatu, ka izglītība ir ļoti svarīga. Skolām pilsētās ir vairāk iespēju un resursu, jo tur ir vairāk cilvēku, tās ir pārpildītas. Tāpēc došanās uz mazākām skolām man rada prieku. Amerikānietis Rēzeknes novada skolās angļu valodas stundās piedalīsies visa mācību gada garumā un par šo darbu atalgojumu saņem stipendijas veidā no Fulbraita programmas. Ausma Sprukte Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.